Kad izmaiņas mums apkārt notiek secīgi, pat nemanām, kas un cik daudz ir paveikts. Tādai liederīgi ir kādā mirklī apstāties un aplūkot, kas tad ir sadarīts pēdējo gadu laikā. Šodien dodamies uz Madonu, kas sagaida mūs jaunā veidolā. Manuprāt, Madonas novads sen jau bija pelnījis kādu atpazīstamības zīmi. Tad 2019. Gada nogalē Madonas novadam tika izstrādāta pavisam jauna vizuālā identitāte, kas sevi ietver gan logotipu Mana Madona, kas, manuprāt, ļoti stiprina lokālo patriotismu un piederību šai vietai, kā arī tas ietver vārdu salikumu Esam augstāk, un šis ir mūsu sauklis, kas pirmkārt geogrāfiski apliecina faktu, ka mēs esam augstākā vieta Latvijā, un otrkārt tas ir tiešām iedvesmojošs un motivējošs dzinulis, ir katram virzīties augstāk, domāt labāk, darīt vairāk. Madona ir viena no skaistākajām Vidzemes pilsētām, ziemā to dēvē par Latvijas ziemas galvaspilsētu. Statistikas dati liecina, ka Madonas novada iedzīvotāji mīl savu dzimto vietu un labprāt tajā veido savu ģimenes dzīvi. Tādai darāmā ir daudz, lai novada iedzīvotāji ar lepnumu teiktu – es esmu madonietis. Runājot par pēdējos gados paveikto, varbūt jāsāk ar to, ka pašvaldības uzdevums saskaņā likuma ir rīkoties savu iedzīvotā interesēs. Diemžēl tās intereses ir ļoti dažādas un ir jāapspīd, ja jāspēj darīt kaut ko visās jomās, kas mūs interesē. Ģimenes un bērni ir Madonas novada prioritāte, jo skaidrs, ka bērnu labklājība šodien ir visu mūsu nākotne rīt. Sociālais dienests ir ļoti daudz iekļāvis dažādus atbalsta veidus ģimenēm ar bērniem. Viens no tiem ir brīvpusdienas. Ja līdz šim tās bija tikai skolēniem, tad tagad ir iespējams arī pāest brīvpusdienas visiem pirmskolas izglītības iestāžu bērniem. Mēs ļoti palīdzam ģimenēm, kurās dzimst jauni bērniņi. Tad šajā gadā mēs izmaksāsim vienam bērniņam piedzimstot 300 eiro. Madonas novads ir ļoti atbalstošs ģimenēm ar bērniem, un mūsu prioritāte ir bērni. Un tāpēc mēs esam piedalījušies projektā un esam izveidojuši šo te krīzes centru jaunajām māmiņām, kuras ir nonākušas grūtībās ar saviem bērniņiem. Viņām trūkst pamatprasmes, varbūt arī līdzekļi. Un daudz vēl visādi citādi faktori, tad šeit ir izveidots šis krīzes centrs, kur viņas var uzturēties gadu. Speciālistu klātbūtnē viņām tiek iemācītas pamatprasmes, kā veidot savu budžetu, kā rūpēties par savu bērniņu, un viņas tiek sagatavotas savā dzīvē, lai viņas varētu tikt pašas ar to galā. Jāsaka, ka gandrīz katrā pašvaldībā visgausāk rit sociālās jomas projekti. Tomēr Madonai šajos pēdējos 4 gados ir izdevies paveikt daudz. Tad Madonas novada pašvaldībā ir 4 pansionāti, un arī tur tiek ieguldīti diezgan daudz līdzekļi. Un vienā no pansionātiem Ļaudonā izveidoja liftu. Iekārtoja, kas patiesībā ļoti lielu atspaidu dot tādu iespēju, kad gan ir vieglāk šiem pašiem darbiniekiem veikt aprūpi un arī pašiem cilvēkiem izkļūt ārā un veikt savas brīvās aktivitātes. Tad Barkovas pansionātā lieli līdzekļi tika izlietoti ventilācijas iekārtošanā. Nu, man liekas, tas arī ir saprotams, ka ir ļoti svarīgi, ja ir guloši klienti, tad ir šis svaigais gaiss ir ļoti svarīgi. Madonieši varētu justies patiesībā ļoti apmierināti, jo tiek domāts par jebkuru cilvēku, kurš ir nonācis grūtībās, jo sociālai palīdzībai un sociālajiem pakalpojumiem jaunajā budžetā 2021. Gadam Dome apstiprināja budžetu 790 tūkstošu eiro apmērā. Arī izglītība ir pašvaldības prioritāte, tādēļ šajā jomā realizēto darbu skaits ir ne tikai plašs, bet arī grandios. Kas tad ir paveikts? Ja mēs runājam par sākot no mazākajiem pilsoņiem, kur interesi mums jāpārstāv, tas ir bērndārzi, ir liela programma realizēta visos pagastos, visu pagastu bērndārzos, un dažos arī ir ārpus bērndārza, ir izbūvēti rotaļlaukumi ar mūsdienīgām rotaļiekārtām, ar mūsdienu prasībām un visām drošības prasībām atbilstošu segumu, lai bērni negūtu traumas. Runājot par nākamo pakāpi, par izglītību, ir pabeigta Madonas valsts ģimnāzijas ēkas rekonstrukcija un faktiski ir izbūvēts gandrīz vai jauna skola ar atbilstošu stadionu sportošanas iespējām. Madonas valsts ģimnāzija ir iegūs jaunu mājvietu.
Līdz šim 2003. gadā dibinātā Madonas Valsts gimnāzija realizēja savu mācību procesu un citas aktivitātes sešās ēkās Madonas pilsētā. Un gimnāzistiem bija jāpārvietojas arī starpbrīžos no vienas stundas uz otru. To mēs saucām par gimnāzista ceļu. Un šis ceļš ir beidzot noslēdzies vienā kopīgā ēkā, kur mēs esam ieguvuši telpas gan mācībām, gan sportam, gan arī citām aktivitātēm un arī kultūras pasākumiem. 2019. gada un 2020. gada būvniecības sezonā ir īstenoti pārbūves darbi ēkā. Būvdarbi notikuši četrās kārtās, kā rezultātā pirmajā kārtā ir atjaunots pārejas koridors, ir izvietota ēdamzāle un otrajā stāvā korpusā ir izvietoti dabas zinātņu kabineti. Objekta otrajā kārtā ir veikta sporta zāles atjaunošana un izveidot mācību kabineti sporta zinātņu nodarbībām. Bobita trešajā kārtā ir izbūvēti mācību kabineti atjaunoti, kā rezultāti arī ir atjaunoti pedagogu un skolas vadības kabineti. Ir būvdarbu procesā atjaunot arī inženieru tīkli, kas ir elektroapgāde, ūdens apgāde, kanalizācija, apkure un ventilācija. Ir ierīkot arī skolā gan iekštelpās video novērošana, gan ārtelpās, kas nodrošina 4. Kārtas uzraudzību tā kā eksploatācijas laikā, un 4. Kārtā ir veikta sporta stadiona atjaunošanas darbi, kura ietvaros ir veikta futbola laukumā atjaunošana ar mākslīgo zāliena segumu, skrejceļa ar sintētisko segumu, ir izveidota skatītāja zona, un ir izveidots arī sporta laukumi, kas ir vingrošanas laukums, basketbola laukums un volejbola laukums. Projekta kopējās izmaksas ir 4,4 miljoni, no kurām Eiropa finansē 58%. Madonas novada teritorija ir ļoti plaša. Pēc 2021. gada administrīva teritoriālās reformas jaunizveidotajā novadā būs 3 pilsētas un 19 pagasti. Daudzos pagastos joprojām ir grāns seguma ceļi, kas pamazām atdzimst no jauna, lai radītu patīkamu vidi gan iedzīvotājiem, gan uzņēmējiem. Lai uzlabotu Madonas pilsētas grāns ielu stāvokli un arī iedzīvotāju dzīves apstākļus, 2017. gadā tika uzsākti Madonas pilsētas grantēto ielu virsmas apstrādes. Līdz šim grantētās ielas apstrādātas ar šo te virsmu 5 km garumā, kas ir aptuveni 70% no plānotā. Lai uzlabotu grants ceļu infrastruktūru lauka apvidūs, kā arī veicinātu uzņēmēju darbību un saglabātu apdzīvotību, ar Eiropas Savienības lauksaimniecības fonda atbalstu un Madonas pašvaldības līdzfinansējumu, tika pārbūvēti 56 km Madonas novada pašvaldības autoceļu. Sakārtota ceļu infrastruktūra ir nozīmīga arī uzņēmējdarbībai un jaunu investoru piesaistei, jo arī šajā jomā norit aktīvs darbs. Uzņēmējdarbības veicināšanai Madonas novadā pašvaldība īsteno vairākus pasākumus, grantu konkursus, uzņēmējdarbības infrastruktūras projektus, lai atbalstītu uzņēmējus un piesaistītu jaunus. Šobrīd īstenošanā mums ir divi lieli uzņēmējdarbības infrastruktūras projekti. Viens no tiem ir publisko ceļu izbūve uz 7 uzņēmumiem Bērzaunas pagastā un tāpat arī industriālās zonas izbūve Sauliskalnā un biznesa attīstības centra izveida Madonā. Šie projekti tiek īstenoti ne tikai, lai veidotu sakārtot uzņēmējdarbības infrastruktūru, bet vienlaicīgi, lai piesaistītu un radītu arī jaunas darba vietas. Aptuveni 80 tūkstoši eiro tiek novirzīti grantu konkursos, līdzfinansējot dažādas aktivitātes uzņēmējiem, bet kopumā atbalsts uzņēmējiem ik gadu mums ir 120 tūkstoši eiro dažādām aktivitātēm un pasākumiem. Pilsētā ir realizēti ūdensaimniecības projekti, modernizēta siltumapgāde, kā arī ievilktas jaunas optiskās tīkla sistēmas jaudīgi interneta nodrošināšanai pilsētā. Šai ziņā mūsu pašvaldība ir arī valsts mērogā līderos, tajā ziņā, ka mēs esam efektīvi izmantojuši, jeb uzsākuši šobrīd izmantot to infrastruktūru, kas tika nodrošināta no valsts puses. Tas ir optiskās šķiedras kabelis, atvilks līdz pagastu centriem. Ātrgaitas internetu pieejamības jomā mūsu pašvaldība faktiski ir vēl spērusi diezgan lielu soli uz priekšu. Mēs Madonas pilsētā esam izbūvējuši pašu savu lokālo optiskās šķiedras kabeļu tīklu, kas nodrošina visu Madonas pilsētā esošo pašvaldības iestāžu pieslēgšanu optiskajai šķiedrai, tātad nodrošināt līdz 5 megabitu ātrumu internetu pieslēgumu, un pie tam
šādā veidā krietni samazinot izmaksas. Jaunās tehnoloģijas tiek apgūtas ne tikai digitālajā jomā, bet arī ielu apgaismojumā, ko jau īpaši novērtē iedzīvotāji gada tumšajā laikā. Madonas pilsētā ir īstenots projekts LED apgaismojuma ar viedo vadības sistēmu. Kā rezultātā 59. Madonas pilsētas ielās ir uzstādītas 5 jaudu lampas, kas ir 30 vati, 46 vati, 61 vati, 78 un 100 vatu jaudās. Minētais apgaismojums ir īstenots, balstoties uz to, lai iegūtu tātad šo energoefektīvāku apgaismojumu, lai būtu arī minētais šis apgaismojums gaišāks nekā ir bijis līdz šim brīdim. Projekta rezultātā arī mēs esam iegūši šo ietaupījumu attiecībā uz elektroenerģijas izmaksām. Ir iespējams arī šo apgaismojumu regulēt tātad diennakts tumšajā un gaišajā laikā, veicot šo apgaismojumu ķermeņu dimmēšanu, kā arī rezultātā, manuprāt, šis projekts ir ļoti liels iegūms Madonas pilsētai. Pateicoties ielu apgaismojumam, cilvēki var ilgāku laiku pavadīt drošās vakara pastaigās, bet jāsaka, ka tomēr vairāk vietējo ļaužu manām tieši fizisko aktivitāšu zonās, kā piemēram Smeceres silā. Tātad šī bāze ir veidota jau vismaz 10 gadus un pēdējos gados esam ieguldījuši lielas investīcijas, pateicoties valsts atbalstam un pašvaldības atbalstam, te jau 2 miljonu apmērā. Bāze ir izveidota priekš sacensībām, ne tikai Latvijas mēroga, bet arī pasaules mēroga sacensībām, un šeit arī tādas ir noritējušas. Sporta bāze ir ļoti modernizēta ar starta finiša laukumu, pilnīgi no jauna ir pārbūvēta šautuve, ir uzbūvēti tuneļi priekš gan dalībnieku ērtībām, lai nebūtu jāstaigā pa distanci, gan arī treneriem. Tātad šī te modernākā sporta bāze ir aprīkota arī ar elektronisko mērķu sistēmu. Tāpatās šeit ir izveidota 2,7 apgaismota trase. Tātad pieeja ir iedzīvotājiem un iedzīvotāji šogad ļoti šo te iespēju izmanto. Pagājušajā gadā, pateicoties entuziastiem, mēs esam uzbūvējuši pilnīgi jaunu skateparku. Tāpatās mēs no ietaupītajiem līdzekļiem spējām iegādāties ārā florbola laukuma segumu, kuru patreiz esam uzklājuši estrādē, bet ar perspektīvu, ka pārcelsim uz citu vietu. Veselā miesa ir vesels gars un tāds mīt katrā aktīvajā madonietī. Tomēr ir labi zināt, ja tavu veselību piemeklē kādu liksta, to ir iespējams risināt uz vietas Madonas slimnīcā. Ir uzsākta Eiropas reģionāla attīstības fonda projekta Madonas nodaļas pašvaldības ielā Madonas slimnīca infrastruktūras uzlabošana. Projekta ietvaros ir atjaunot slimnīcas vecais korpus, gan pirmais stāvs, gan otrais stāvs, kā rezultātā pirmajā stāvā ir izvietota ambulatārā nodaļa un hemodialīzes kabineti, un otrajā stāvā ir izvietota bērnu nodaļa. Projekta ietvaros arī šīs minētās nodaļas ir aprīkotas ar aprīkojumu, ar instrumentiem un arī ar palīgrīci ierīcēm, kas ikdienā ir pacientiem nepieciešams, lai nodrošinātu pakalpojumu pieejamību. Un īstenošanu, kā arī esam iegādājušies 5 lielās iekārtas mūsdienīgas, rentgenu, mamogrāfu, ultrasonogrāfu, operāciju galdu, un šobrīd arī noslēguma stadijā ir lapraskopa iegāde. Kā rezultātā tā tad esam uzlabojuši esošo pakalpojumu kvalitāti, pieejamību un efektivitāti, un minētos pakalpojumus ir iespējams izmantot Madonas novada iedzīvotājiem, kā arī blakus novadiem un cilvēkiem vai pacientiem, kas atrodas minētajā mirklī vistuvāk šeit medicīnas iestādei. Redziet, kad visu aplūko, vienu vietu ir redzams, cik daudz ir paveikts un cik daudz vēl ir plānots. Noslēgumā gribētu novēlēt visiem mūsu iedzīvotājiem arī šajos grūtajos apstākļos, kas tagad ir, nezaudēt optimismu, cerēt uz to, ka drīz atjaunosies gan brīvā laika pavadīšanas iespējas, gan arī citas kontaktēšanās iespējas savā starpā. Un es ceru, ka Madonas novada pašvaldība arī turpmāk varēs efektīvi organizēt savu darbu un nodrošināt to, kas pašvaldībā jānodrošina, lai iedzīvotāji būtu apmierināti ar dzīvi Madonas novadā. Jā, un šogad Madonas novada pašvaldība cerams, ka varēs atzīmēt pienācīgi savu 95 gadu jubileju, kopš ir piešķirts pilsētas tiesības Madonai.